Re, viss ēters ir te! Vērienīgi savu 35. sezonu šogad atzīmē jauniešu koris Balsis. Gada nogalē tas viesosies Austrālijā. Piedalītos pirmo reizi Sidnejas festivālā, kas ir lielākais šāds mākslas festivāls Austrālijā, bet vēl pirms tam arī neatņemamu kora tradīcija – Ziemassvētku koncerti Anglikāņu baznīcā, kas bijuši gadu gadiem. Jā, un šo programmas nosaukumu dala ukraiņu un latviešu valoda – Tihaņič un Klusa nakts. Bet vairāk par koncertu, arī par turpmākajiem plāniem mums ir gatavs stāstīt Balsis un Instatoros. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums. Aizvadītais gads. Un cik piesātināts tas ir bijis? Es domāju, ka varbūt ne kvantitātes ziņā, bet enerģētikas ziņā radoši un daudzveidīgi gana, vai ne? Zinu ļoti, tāpēc, ka bijām nocietušies, tomēr ilgāk laika nevarējām kopā dziedāt. Un patiesību sakot, šodien mēs arī publiskojam tādu mazu atskatu, 6 minūšu garu video mūsu sociālajos tīklos. Un es konstatēju, ka mums kopā ir bijuši 40 koncerti. Mums kopā dzīvajā ir noklausījušies koncertos 30 apmēram 1000 klausītāji. Neskaitot TV un cits. Iespaidīga statistika. Jā, un meža parkā pilns gandrīz. Meža parkā mēs redz bijām, tāpēc arī tie lielie cipari. Tā kā ļoti, ļoti krāsains gads un neaizmirstam mirkļu pilns, gan arī dziesmu dejo dejaskan, gan arī mūsu jubilejas koncerti ar Filipu Glāsu mūziku. Tā kā var sejās redzēt laimi un tādu agro rīta laimi, koristos visi priecīgi. Tā dalītā laime varbūt rīta stundā, bet mums saprot. Bet jau garus 26 gadus skaista tradīcija ir Ziemassvētku koncerti Anglikāņu baznīcā. Uzticīgi šai tradīcijai paliekat arī šogad. Nekur tā nepazadīs. Jā, mēs esam priecīgi atkal atgriezties, jo ar visu to, ko mums ļoti patika Krustu baznīcā, Jēzus baznīcā pagājušajā gadā, jo anglikāņi bija mazā remontā, tad šogad esam laimīgi atpakaļ. Un kā jau ierasts, divdaļīgi koncerti. Pa vidu koristu pašu ceptās piparkūks vēl var redzēt, reku visas rokas vēl ir pilnas ar mīklu un siltais dzēriens. Un šoreiz tiešām īpaši, tāpēc arī divi nosaukumi, jo vienmēr mums tās abas daļas ir atšķirīgas. Ne visiem varbūt šie būs priecīgākie Ziemassvētki šogad, un tāpēc arī pirmā daļa ir īpaši veidota tādu nedaudz vairāk pārdomu noskaņās, un savukārt otrajā daļā tad mēs kārtīgi izgavilēsim atkal latviskā garā. Tā kā, jā, mums ir ārkārtīgi skaists Silvestrov mūzika, un mūsu bijušās korists Viktorija Pakalniec un Ieva Parša arī dziedās solo. Tā kā mums būs ļoti skaists koncerts, tā kā aicinam nākt ciemos. Un pieminēja Austrāliju, tā kā droši var arī mums palīdzēt aizbraukt uz Austrāliju. Jā, mēs liekam par to Austrāliju. Ļoti atvērti. Tas jau atvērti, jā, bet, teiksim, plāns jau ir iekalts tā, ka vismaz stabili pietiekam. Jā, zin kā ir tā, ka mēs braucam uz Austrālijas latviešu jaunatnes dienām, kas ir Adelaidē 37. reizi, tas vēl šogad, 22. gadā, bet pašā janvāra sākumā Sidnejas festivālā. Un tas mums ir pavisam svaigs jaunums, tikai nedēļa atpakaļ apstiprinājās, jo tur tiek uzvesta 2019. gada Venecijas bienāles zelta lauvas ieguvēja izrāde Sun and Sea, Saule un jūra, un mēs esam tur iekšā tajā komandā. Mums būs veselas trīs opera izrādes performances. Un tā ir ļoti ārkārtīgi interesanti, jo tā, man liekas, mēs vēl nebūsim. Guļus mēs dziedam bieži, bet šeit mēs gulēsim smiltīs, jo visā lielā zāle būs pilna smiltīm. Tā kā mums ir tie iekšējie volejbola laukumi, tad tur ir tāda nedaudz, tā ir tā lietuviešu mākslinieku, tā ir lietuviešu izrāde, un tā viņa doma ir tāda nedaudz apokaliptiska šajā ziņā, ka varētu būt, ka viss beidzās pie smiltīm. Tādā vakarā smuki saulītē zvilnot visu mūžu. Es ceru, ka sociālajos tīklos fiksēsiet un publicēsiet un varēs sekot līdzi jūsu. Noteikti aicinām sekot un aicinām atbalstīt jauniešus. Viņi ir ļoti labi. Vareni. Nu ko, mēs, kā saka, visi īkšķi sakrustoti un turēti, lai viss Austrālijas lielais turnejas brauciens izdodas, bet šorīt vēl gan nedaudz Ziemassvētku noskaņās, jā? Jā, ar lielāko prieku es gribētu, tā kā mūsu Ziemassvētku koncertos tradicionāli mēs aicinām arī klausītājus dziedāt. Lūdzu, visi, kas ir šeit, kas te nākat šurp, kas nav tiešā veidā aizņemt, varbūt kāds operators arī varētu nākt. Ziniet, tā mums skadrs var nokrist. Mēs tā operātors nevaram izraut no darba vietas. Bet kāds var? Nu, vismaz pastāvēt, tad kaut ko padomu. Nāc. Klusa nakts, svētā nakts, visi dus nobodās.
Priecīgas Ziemassvētkus!